Šobrīd Zabalē spīd saule, bet pirms brīža nolija pamatīgas lietas, bet tas nekas. Svētki notiek. Šogad Zabalas vīna svētki gan ir krietni vien citādāk nekā ierasts, bet arī tas nekas. Šodien ik viens tiek izdancināts, sapurināts un arī padzirdīts, un, protams, ar drošu distanci. Talsu novadā vasara nav iedomājama bez Sabiles vīnsvētkiem, un lamu brīdi šķita, ka tie šogad izpaliks. Tomēr Sabile, ko daudzi dēvē par prieka ieleju, nolēma, ka svētkiem būs būt. Šoreiz gan ne četru dienu garumā, tomēr radošie sabilnieki devās ielās, lai sapurinātu pilsētu. Vispirms gan viņus pašus sapurināja pamatīgas lietas. Pacienāti tika gan drosmīgie, kas iznākuši no mājām, gan tie, kas slēpās no lietas balkonos, gan arī laimīgie garām braucēji. Tā vīna svētku kustīgais un radošais gars devās no vienas pieturas uz nākamo. Sabilē! Jā, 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 jā! 25 pusi un 2 metri! Tā ir mīlestība. Tā ir mīlestība pret pilsētu, tā ir mīlestība pret iedzīvotājiem un pret viesiem, jā. Un tā doma bija braukt cauri Sabilē un sapurināt sabilnieks, bet viņi visi ir ielās un liekas, ka visi viens otru sapurina. Tā arī ir tāda ķēdīte. Viens sāk purināt un tas viss jau pakāpeniski aiziet. Un es domāju, sabilnieki vienkārši brīnišķīgi cilvēki. Kā šodien Sabilē cilvēkiem garšo vīnu? Es domāju, ka ļoti garšo vīns, jo šodien mums ir īpaša diena un Dievs mums arī lutina ar saulainu laiku. Un arī no rīta, kad saule nebija, bet lija lietus, cilvēkiem tās rokas stiepās pēc vīna, tas nozīmē, ka vīns šodien vienkārši garšo. Tas ir tāds ieradums reizi gadā, tas mums ir kā rituāls dzert vīnu kā ūdeni. Visādas garšas var izgaršot, un es ļoti maz pats patērēju vīnu, bet tajās svētku dienās, viņš man garšo. Sabiles vīna svētki šoreiz svinēja 21 ar pusi jubileju, un tie vairāk bija svētki sev nevis turistiem. Sabilnieki savos sapurināšanas svētkos brīnišķīgi apspēlēja arī 2 metru distances tēmu. Retu reizi mums gadās tādā veidā pasniegt vīns. Brīnišķīgi un ballīti piebrauc klāt. Vairāk var vēlēties, jā. Jums ir arī soma līdzvērts, nozīmē, ka jūs tikko no tirdziņa nākat? Jā, mēs tirdziņā bijām, nopirkām tomātus, nopirkām garšīgu ķiršu portvīnu. Man garšo ļoti portvīns, jā, bet, viss nav portvīns, bet ports, lai varētu būt labs. Paskatīsimies. Tāds veiksmīgs gājiens uz tirdziņu jums bijis. Jā, viss bija labi. Cilvēki daudz un viss priecīgi. Šī gada tirdziņš bija pārsteigums arī pašiem organizatoriem, jo, lai gan apmeklētājus garantēt nevarēja, tirgotāji vēlējās braukt vienalga. Viņa zina stāstīt, ka pircēji šogad meklējot Latvijas garšu. Pagājušajā gadā bija pīlāči, šogad rabarbaras. Grūti saprast. Tāpēc ir tik liels sortiments jātais, lai trāpītu. Var just, ka Sabilē mīlu vīnu? Jā, bet aisa vīnu svētkus, tad skats, ka mīlu. Jā, mīlu, pērk un cilvēki brauc, un man tā jauka tradīcija mums tāda šeit ir. Tas, ka Sabiles vīnu svētki šogad bija izmēros mazāki nekā ierasts, bez steigas ļāva svētkus izbaudīt arī pašiem organizatoriem, satikties ar savējiem un izbaudīt priecīgu kopā būšanu. Lai ar pamatīgu jaudu un svētkiem vairāku dienu garumā atgrieztos jau nākamgad 22. Sabiles vīnu svētku jubilejā. Sanita Liepiņa, Terēza Matesone, Talsu televīzija.